Turpinās bez šaubām dziesmu un deju svētku norises un kultūrvietā Hanzas Perons arī šodien vakarā pat divas reizes vokāla ansambļu mūsdienu mūzikas koncerts Skaņu portreti. Viens no dalībniekiem būs arī vokāla ansambļu konkursa Lielo balvu saņēmusi Ogres kultūras centra vokālā grupa Anima Sola. Šorīt pie mums viesos. Jā, labrīt! Labrīt! Labrīt. Nosaukšu Elizabete Štoma, Mārīte, Junita Apsīte, Nora Vanaga, Alisa Klimanska, Garda Roza Medne, Anna Rudzīte. Ja vēl kādu nenosaucu, kliedziet, bet laikam jau viss bijis. Jā. Labrīt! Labrīt! Es, protams, ka vēlētos sākt ar to jautājumu par uzrāvienu. Jo ievads ir bijis, fināls vēl labu laiku tālāk, bet vai tagad jūs esat jau tādā... Nu, gan emocionālā, gan fiziskā uzrāvienā šobrīd dziesmu svētku tajā intensīvajā skrējienā. Patiesībā jāsaka, jā, uzrāviens ir sācies, un jāsaka, ka šodien ir divi vokālo ansambļu koncerti. Viens ir jūsu minētais Hanzas Perons, skaņu portreti, un otrs ir Svētā Jāņa baznīcā koncerts Dievs, daba, cilvēks. Un vokālā grupa Anima Sola piedalās šajā koncertā Dievs, daba, cilvēks. Tas nu vien liecina par to, ka pat dalībnieki un lietotāji lietotņi nevar izsekot visam tam, cik daudz viss, kas ir pieejams. Labi, ka jūs pateicāt. Ja tiešām vienu vietu var nokavēt un citur neierasties. Kā ir ar tām emocijām, kas jau varbūt ir bijušas? Varat padalīties gājienā? Bijāt kaut kur? Protams, nu mums emocijas sākās mūsu mazajos karos, kas mums notika maija beigās, vokālo ansambļu konkursa finālā. Tur bija tās lielās emocijas, un līdzīgi kā koriem, tad arī vokālajiem ansambļiem ir savi mazie kariņi. Un tad, protams, lielie prieki pēc tam un lielā dižošanās gājienā. Jā, mēs gājām gājienā un bijām ļoti lepnas par to, ka mēs varam pārstāvēt gan savu novadu, gan pašas sevi. Un bijām kādas ļoti... emocijas valda dalībniekiem gājienā? Prātā un sirdī. Man šķiet, ka ir brīnišķīga noskaņa. Visi ir to vien gaidījuši, kā nonākt Rīgā, kā priecāties un tiešām dziesmā un dejā pavadīt šo te nedēļu. Jūs dabajāt arī kārtīgu lietu gājienu laikā? Nē, man aplikācija viss man pareizi teica, līdz vieniem mēs kā ogra nogājām, tā sāka līt. Mums viss ļoti labi. Par konkursiem domājot, mēs gan par dejotājiem, gan par dziedātājiem koristiem esam runājuši, ka nu, tas, protams, ir tāds svētku mirklis un patīkams gandarījums, bet kapakšā tomēr ir milzīgs sūrs, neatlaidīgs darbs, regulāri mēģinājumi. Tas nu, tā garoza, ko reti, kurš tā varbūt no malas redz, un pēc tam svētkos varbūt arī pašiem tas aizmirsts. Bet kā ir? Vai tas tā, šobrīd ir jau aizmirsies, nolikts maliņā svētki ir svētki, vai tomēr diendienā nu, arī dziesmu svētki ietvarās tā tomēr ir mēģināšana un... Darbiņš, piespiešanās. Tas ir darbiņš. Mēs vakar visu dienu nodzīvojam pa Jāņa baznīcu, smagi strādājot, mēģinot. Un arī šodien, tagad pēc raidījuma dosimies atpakaļ uz Jāņa baznīcu, turpināt mēģināt, lai vakarā koncerts būtu brīnišķīgi kvalitatīvs, skaists un pagodinošs. Starp citu, ko nozīmē pusprofesionālais ansambļi? Nu, ziniet, Latvijas vokālajā ansambļi tiek dalīti kategorijās, lai būtu tāda godīga konkurence, ka sieviešu ansambļi, vīru ansambļi, jauktie ansambļi, mums ir arī senioru ansambļi, tātad, lai gados cilvēkiem nebūtu jāsacenšas ar jauniešiem. Un pusprofesionāļi ir tādi ansambļi, kuros dzied kādi profesionālo koru dalībnieki, kā arī mūzikas koledžu, mūzikas augstskolu kolektīvi, un arī tādi ansambļi, kas paši sevi par tādiem atzīst. Un lūk, mums ir tāda situācija bijusi, ka mums ir meitenes dziedājušas kamerkori Aves Sol. Šobrīd neviena no viņām nav profesionāla kora dalībniece, bet mēs tomēr uzskatām, ka mēs esam gana profesionālas, lai pieskaitītu sevi pie pusprofesionālo ansambļu kategorijas. Koru rindās tad jums nav plānots iejukt? Pilnīgi pietiks ar vokalā? Koru rindās iejuks pilnīgi visas, jo meitenes ir arī kordirģents, viņām ir pašām savi kori, un viņas noteikti stāvēs dziesmu svētkais strādē ar saviem koriem. Jā. Bet tas, man liekas, ir interesanti jautājums profesionāli. Kā pārslēgt to funktieri no vokala ansambļu uz kori? Jo, man liekas, vokala ansambļi katram tā savu solo partija ir līdz milisekundēm precīza, dzidra. Nu, tu nevari gaidīt, lai vai cik kvalitatīvi no kopkora tās tomēr milzīgos inerces tādu naža precizitāti kāds vokālajai ansamblī. Kā tur tā pielāgošanās iznāk par dziedātāju? Jā, šeit mēs esam tiešām gan kā... Vienots kopums, kas empātiski sajūt viens otru, gan katra kā solists īpaši, kas attiecās uz mums, ka mēs esam vokālā grupa. Vokālā grupa savukārt no ansambļa atšķirās ar to, ka mēs tiešām katru dziedam savu balstiņu. Nelielu arī ieskaņo svētkiem. Šorīt esat apsolījuši šeit mums un mūsu skatītājiem.
Jā, mēs labprāt nodziedāsim, ievadīsim klausītājus mūsu vakara koncerta Dievs daba cilvēks noskaņās un nodziedāsim Riharda Dubras skaņdarbu Laudāte Dominam, kas nozīmē, ka mēs šodien dienu veltam Dievam debesīs. Lūdzu. Laudāte Dominum, Dominum, Laudāte omnes terra. Laudāte Dominum, Laudāte, Laudāte Dominum, Laudāte Dominum, Laudāte omnes terra. Laudāte eum omnes gentes, Laudāte audite maribus, jubilate Deo nostro, in voce exultationes, exultationis. Laudate Dominum, Dominum, laudate omnis terra. Laudate Dominum, laudate, laudate Dominum, laudate Dominum, laudate eius jubilate. Alleluja! Sirsnīgs paldies, skanīgs dziedājums un brīnišķīgs izpildījums Anima Sola, un viņa arī piedalīsies tātad šī vakara vokala ansambļu garīgās mūzikas koncertā Dievs daba cilvēks Jāņa baznīcā, un tad dažādi arī gan kora, gan ansambļu rindās iejūkot dziesmu un deju svētku šajā svinīgajā un darba arī